Re! Viss ēters ir te! Latvija pirmo reizi piedalīsies konkursā Eiropas gada koks. Ar savu stāstu februārī mūsu valsts pārstāvēs Aģis Dižozols, kurš padomju okupācijas gados bija ieaudzis kādas dzimtas īpašumu krūmos, bet ģimenei atgūstot īpašumu atguvis dabas telpu ap sevi. Eiropas mērogā šāds koku stāstu konkurss notiek kopš 2002. Gada. Kā mums tur veiksies, būs atkarīgs, cik aktīvi mēs balsosim par savu dalībnieku. Šo ozolu atklāja mans tēvs, Kārlis. Tas jau bija īstenībā, ka viņš bija pirmās Latvijas laikā gan zēns. Viņš šeit to ozolu bija ievērojis. Un tad, kad mēs atguvām savu dzimtas īpašumu meģņus 90. Gada sākumā, nu viņš nāca skatīt, kā to ozolam iet un konstatēja, ka ozols ir brangi izaudzis. Bija audzis gan toreiz krūmos, kas tagad attīrīti. Jā, bet tā mans tēvs atrada savu bērnības dienu ozolu atkal. Ar šādu stāstu Vidrižu pagasta iedzīvotājs Ivars Šmits šogad piedalījās pirmo reizi Latvijā organizētajā konkursā Eiropas gada koks Latvijā. Viņš arī spēkozola kustības iniciators. Tagad šis koks pēdējos 15-20 gados ir tā kā līdzīgi kā mūsu valsts atvēries pasaulē un nu, stāst šo te stāstu tālāk. Tieši Aģis Dižozols stāsts sabiedrības balsojumā no 10 citiem stāstiem guva lielāko atzinību un jau nākamajā gadā Latviju pārstāvēs Eiropas mēroga koku stāstu konkursā. Mums ir Latvijā tik daudz ļoti skaistu koku ar stāstiem. Viss arī latviešu mitoloģija, viss šī te, nu, teiksim, tā saucamā senlatvijas tematika un tam līdzīgi. Un, kā jau mēs zinām, latvietim tas koks ir ļoti svarīgs un pie katras normālas saimniecības ir skaisti koki sastādīti. Tāpēc mēs domājam, mums jāpiedalās. Tā, nu, reiz, ko ir? 1,30 m šite, tad viens tur šite. Labi. Zemā šite. Va. O, skaties. No? 5,56. 5,55. 5,55, ļoti labi. Kokopji lēš, ka varenais ozols šeit zaļojas vairāk nekā 250 gadus. Tāpēc, lai saudzētu un saglabātu dižozolu, ir svarīgi rūpēties par tā apkārtni, attīrot to no krūmiem. Mēs nozāģējām vienu lazdu, kur jau auga ozola vainagā iekšā. Arī nu, tās mazās lazdas, kas tur bija jau sadīgušas apakšā un nākotnē varētu nu, augt iekšā ozola vainagā un tādējādi nu, traucēt viņa tālākai labai dzīvei. Latvijas konkursa organizatori vērtē, ka Aģis Dižozola stāsts Eiropas mērogā būšot labi pamanāms un arī raisīšot pārdomas. Tomēr, kā mums veiksies, lielā mērā būs atkarīgs vai balsojumā atbalstīsim savējos. Pērn šajā konkursā piedalījās 14 Eiropas valstis. Uzvaru ieguva vismaz 1000 gadus sens koks Spānijā. Mēs noteikti neatpaliekam no šiem stāstiem. To mēs arī centīsimies pierādīt, jo Latvijā, man liekas, ja mēs tā paskatāmies, daudz jau ir bijušie nu, nosacīti konkursi dažādi. Un mēs zinām arī diškoku, teiksim, šo te nu, Latvijā ļoti, man liekas, tādu varētu teikt diškoku kultūru. Un tāpēc mums tie stāsti noteikti ir absolūti konkurētspējīgi. Mēs arī lauku vidū redzam, kad ir atstāti ozoli, kur nav nocirsti. Apkārt notiek lauksaimniecība, bet vidū aug tāds pamatīgs ozols, kas arī kādreiz mūsu pieslatnieka bija attēlots. Tagad tā ir mūsu vēsture, mūsu vēstures liecība, un ja mēs kopjam mūsu vēsturi, tad ja mēs paliekam spēcīgāk. Šeit ir Latvijā, šeit ir Aģis Valā, šeit ir mūsu tēvu dzimtenē. Lauri Jansone, Emats Mostakovskis, RET TV.